Pats ir zvaigznājs, kas
Thank you.
Jēkabpils katedrālē sastāvā komanda, priecājamies, ka
the last illustrated telescope portion of this regard also Catedrale. Dagat ist es mit Sveitzen Arms, oder also Astronomas, Padomas, Padetae, Angelae. Thank you.
tagad arhibīskapu Sveits Jēkaba katedrāles koris un eņģelnieks Jānis Karpovičs. Augstu
Vaidzīgas galvas, Dievs sveitītā, un pasargāto, paldies par jūsu kalpojumu, mēs par jums turpināsim lūgties. Nu, kas tad būtu mūsu vecrīgas un katedrāmas garīgā dzīve, ja mums nebūtu prosentitāte un vārdas? Tā kā mēs dodam tagad vārdu, viņus sveicinu mūsu augsto gadītāju. Jūs sveicamies. Kopā ar jūs šodien mēs pateicamies Dievam par jūsu aicinājumu. Jūs runājat par aicinājumu mums priekšā laikā. Mēs pateicamies Dievam, ka jūs atbildējāt un izpildījāt tik labi jūsu aicinājumu un lūdzamies, lai tu turpinātu arī nākotnē. Turpināt ar augšķāpā, kur cilvēki varētu tur doties